sveiciens. Šodien esam izgājuši tādā vēla rudens jau, nu, tūlīt oktobrs beidzās un tūlīt sāksies novembrs. Esam izgājuši mežā un tad parunāsim par to, ko var ievākt mežā. Šobrīd tādā, nu, vēlā laikā, kad liekas, ka visas sēnes ir beigušās, un tad es jums parādīšu vienu tādu interesantu sēnu, šoreiz tādā selfie versijā, tāpēc piedodiet, ja kaut kas šķībi, kad es esmu pavērsis kameru pret sevi, bet, nu, pastīsimies, ko mēs varam šobrīd ievākt mežā, lai, nu, tādu sportu pēc, lai neiesēdētos un nesākt jau sēdēt mājās, lai ir iemesls izbraukt, tad kā jau es jums tā apkārt parādīju, mežs mums ir tāds, kas mums te aug, mums aug bērzi, ozoli, apsis un egles un parētam vienu otru priedi. Būtībā tāds jaukts mežs. Un tad šeit lejā, es jums slīd parādīšu, šeit lejā mēs redzam skaists sēnīts. Tāds varbūt viņš nav tāds pārāk ievērojams un pārāk tā kā pazīstams. Ja mēs ejam pa mežu, tad varbūt mēs viņām nepievērsīsim uzmanību. Tad šeit, jūs redzat, ir pelēka apakšiņa un dzeltens kāds. Nu, tas dzeltenais kāds mēdz būt spēcīgāk izteikts. Nu, tāds izteikt dzeltens, tas būs, tā būs zelta kāda gailena un šī būs cirtainā gailena. Sēns, teiksim tā, nu, nav pārāk vērtīgs. Ja mēs runājam par kaut kādām ēdamām īpašībām, viņas nav tādas super sēnes, un neko tūlīt parādīšu jums. Reku, ir tāds lielāks varbūt kaut kas, kāds viņas izskatās. Lūk, viņa tāda cakaina, dzeltens kātiņš, pelēka apakšiņa, un ļoti, ļoti, ļoti atgādina parasto gailenīti, ko mēs vācam katru vasaru. Sākot jau no jāņiem, tad šī ir viena no variantiem, ko var darīt, nu, ievākt tādā līdz pat salnām, jo tā kā Amerikā viņas šīs sauc par Winter Cantarella, tas ir būtībā ziemas gailena, un krieviem viņi ir trupčatēja, tāpēc var ievākt, viņi ir stipri ūdeņaini, to es uzreiz jums saku. Pēc īpašībām, ja mēs izmantojam viņu kā ārstniecisko sēni, tad pēc īpašībām viņi ir ļoti stipri tū līdzīgi parastai gailenai. Labi, parastajai būs daudz lielāks efekts kā, nu, helmintiem, pret helmintu efektivitāte, iespējams, ka vairāk arī vitamīnu, kā šajā, kas ir vēlā rudenī. Bet es nemācēšu paskaidrot iemeslu, kāpēc tā ir, bet esam ievērojis, ja dienā aptuveni apēd vienu teikaroti, nu, bez kaudzes šo sēnu kaltētu. Izkaltēšana ir sarežģīta, jo daudz ūdens iekšā ir, tāpēc zemās temperatūrās nebrīnīties, ja jūs viņu kaltēsiet pie kādiem 35 grādiem, tad liela daļa vienkārši tā kā sasautēsies, savārīsies, viņas paliks melnas, tās metat vārā, svaigākās paliks vesels un izkaltīs, pēc tam samaliet pulveri, nu, vienīgais jāizdomā, kā to pulveri dabūt iekšā, jo viņš nav tik garšīgs kā parastai dzeltenai celmenītei. Un ir variants, atkal lietot ārstnieciskam efektam, pret helmintu īpašības viņai būs, mazāk izteikts, bet būs, vitamīns A, kā parastā gailenē arī būs, drusku mazāk, bet būs, bet viņām ir kaut kādi savienojumi klāt, kas darbojas kā enerģētiķis. Tātad, ja jums trūkst enerģija, ja ir kaut kādi hroniskie nogurumi vai vēl kaut kas tam līdzīgs, kas saistās tieši tādā noguruma nespēku, tad šī ir viena no tām sēnēm, kuru varat pilnīgi droši ievākt un lietot viņu kaut vai pulveru veidā, varat likt pie pulveru, pie salātiem. Viņi iepriekš nav nekā jāapstrādā tāpat kā jebkur gaileni. Viņi nav jāvāra, viņi nav nekas tāds jādara, viņi var lietot arī, nu, teiksim tā, bez iepriekšējas apstrādes. Un sažāvējam, lietojam vienu teikarot diennaktī bez kaudzes, nu, citu lieto vairāk, būtībā saindēties, jūs ar viņu nesaindēsieties. Galvenais, lai tā ir pareizi, dopš. Kātiņš, dzeltenīgs, līdz pat pilnīgi dzeltens, tās būs zelt, kā šī ir cirtainā, apakš tā kā gailenītei, droši vien redzat, un cepurīt tāda no gaiža brūna līdz tumša brūnai, tāda
ar iedobītu pa vidu ir arī gaišāki eksemplāri. Es jums te pat parādīšu, re, ir arī gaišāks eksemplārs. Tādi viņi arī izstās aug grupiņās. Un ja jūs atrodat vienu tādu grupiņu, tad ejiet riņķīšus metiet apkārtēji grupiņai un tur būs vēl. Viņi aug tādās lielās tā kā kolonijās. Un ja vienu vietu jūs atradus, tad katru gadu tur praktiski būs iespējams viņus savākt. Vēlā rudenī pirms salnām. Salnās viņus jau sāk melnēt, kad ir pirmie sali, bet līdz pašiem saliem jūs varat viņus mierīgi vākt. Bet, nu, tas tāds, es godīgi teikšu, tas tāds vairāk sports, lai nesēdētu mājās, lai būtu iespēja izkustēties, tad dodamies uz mēžu un, reku, ir variants, ko mēs varam ievākt, lai nebūtu tā pilnīgi pa tukšo atbraukt uz mēžu. Tāpēc mēs, kā jau redzat, te ir bijusi sanitārā cirsam, tad vienkārši mēs atradām vecu mēža ceļu, nu, pa kur ir vestārā baļķi vai kaut kas tāds. Un tad te pa tām sūnām staigājām un vācam kaut kādas šīs senītes, tad ir iespējas arī atrast kādas no celmenēm. Celmenes pamatā tās būs ķieģeļa sarkanā sērsēne, nu, viņas nav celmenes, tās ir ķieģeļa sarkanā. Tieši tāpat varat skatīties arī kaut kādas ziemas celmenes, jeb kā viņas skaitās samtainās ziemenes vai baltās ziemenes. Varat jau sākt skatīties, viņas tagad jau sāks lēnām parādīties uz lapkokiem. Un tāpēc, ja es atradīšu vēl kaut ko šodien šeit mežos, tad es atkal pieslēgšos, atkal jums parādīšu un tad uztaisīsim vēl vienu skaistu video. Staigājot pa mežiem, bieži vien ir vērts aiziet uz tādām vietām, kur ir tas mežs tāds jau tā kā šeit, kur ir daudz, šeit piemēram, jūs redzat daudz krituši koki, viņi sēži bērzi. Tas ir tas, kas mums interesē. Kāpēc mums interesē bērzi? Šeit ir, ko es jums parādīšu. Droši vien es tā kā es pats filmēju, te es arī nenogriezīšu. Šeit, jūs redzat, ir piepe. Piepe, kur pārtiek no mirušiem kokiem. Tā ir brūnā bērspiepe. Tad, pēc kā viņi var atpazīt, augšu viņai ir brūna. Tūlīt es viņu noņemšu. Viņa mīksta. Augšu ir brūna. Apakšā ir stobriņa tāda, tā kā grūti pateikt, ar ko salīdzināt, nu, atbilstoši piepei. Bet viņa pat ir mīksta. Viņa ir mīksta, viņa nav tā kā tie stingrās pieps, kuras ir stingrs un ciets. Ja jūs atceraties vakardienas video, nu, man tā bija vakardien, jums tas ir vienkārši iepriekšējais video, tad mēs runājam par betulīnu iegūvu. Lūk, ir viens variants, kādā veidā jūs varat iegūt betulīnu. Betulīna savienojums jau pārstrādātā veidā. Koks, bērs, kamēr uz viņa ir balta mīza, tikmēr viņā betulīns ir iekšā. Šeit jūs redzat, ir vēl viena bērspiepa. Sagatavošana ir pavisam vienkārša. Jūs viņus kaut vai tādā veidā nopliešat nost no tiem kokiem, nopliešat nost mājās, nogrieziet šo kājiņu viņam, sagrieziet pašu piepi šķelītēs un žāvējam, nu, pārāk nepārspielējam, tur kaut kādi 50 grādi piespied žāvētājā, izžāvējam, pēc tam hermētiskā vietā, teiksim, kaut kādā burkā vai maisā, sakrāmējam un kādreiz, ja sanāk saaugstēties vai kaut kāds elpceļa slimības, viņš ir ideāls variants, ko likt klāt. Tā ir alternatīva bērščagai, kurā arī īstenībā jūs varat dabūt betulīnu lietojot bērščagu. Šī ir lieliska alternatīva, viņa nebūs tik spēcīga, viņā nav tik daudz savienojumu kā bērščagā, bet šī sēna arī ir lietojama, nu, uzturā viņa nav lietojama, bet viņa ir lietojama. Nu, ārstnieciskos nolūkos, teiksim, taisīt zēņu buļjonu, jeb tēju, jeb likti viņu klāt kaut kādām tējām, drusku pavārīt, un jūs iegūsiet lielisku līdzekli, kas palīdzēs jums pret visādiem respiratorām slimībām. Nu, tad šodien izstaigājām mēžu, īsti vairs neko tādu neatrad, tad tādam bonusam, ko jūs varat vēl darīt šajā laikā, kamēr ir tāds, nu, rudens vēl tāds nevisai sācies, nu, īstenībā šodien ļoti silts ir. Tad šobrīd var pastīties ziemcietes, piemēram, laimes palaicīt, tad varat pastīties sapaļlapu ziemcieti. Tādas praktiski augus,
kas ir vasarā jums būs aktuāli, bet vasarā dēļ lielās, teiksim, zaļās masas, jūs viņas, nu, tik labi neatradīsiet. Tad šobrīd ir tas mirklis, ka to var mierīgi darīt un mierīgi šobrīd var atrast visus šos augus un atcerēties vismaz, kur ir tās audzes. Un tad vasarā būs daudz vienkāršāk, kad augus ziedēs varēsiet ievākt. Labi, ar šodien arī tas arī viss, un tad jau tiekamies atkal pie nākošā video. Visu labu!